Godīgi sakot, jā, es jūtos labi. Tas ir viss, ko tu vari pateikt? A, ko tu vēl gribi? Cik dienā tu plāno būt autopilotu? A, kāda tava daļa? Nav viena nāve? Bet lūdzu, cik gribi? Tā, tu šodien ir otra autopilotu diena. Mēs gribam uznāt, kā tu jūties. Es jau tikai paskatos, es jau vēl neizbaudu autopilotu. Cik ilgi tu šeit būsi? Nezinu. Līdz +9. Šodien, kad braucu glābā pilota? Kas cīpā vislabi? Cik dienā tu domā palikt? Es mājās braucu. Bet mājās būs apkārt kaut kādā? Piekdien. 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 Principā, no sākuma uz bija beigās bailes, ka mums neizdosies visas pasākums. Es jau dzirdēju, ka no pirmā dienas bija tikai pāris cilvēki. Pirmā diena, nē, nu, vispār bija plānojis no pirmdienas sāksies viss, bet sākām, mēs jau svētdienu atbraucām, uzcēlām labo telti. Un pirmdienu mums vēl nebija skaidri, vai dabūsim to ģenerātoru vai nevēl, būs mūzika vai ne. Un beigās, jā, bet puši tamēr ir dabūjuši ģenerātoru. Dabūjā, jā. Tas ļoti jaudīgs ģenerators, viņš ļoti ilgi ietrien blāku, baigi labais. Un klusas galvenais, ka neskan tik ļoti. Un par to liels prieks. Un tagad jau ir otrā diena. Pirmajā dienā vakar bija 15 cilvēki, šodien jau ir 30 cilvēki, divreiz vairāk. Plānojam, ka rītā būs vēl vairāk, būs vairāk par ceturtdienu un piekdienu, protams, būs visvairāk, un tad būs salūts un viss finansējums, viss, ko mājā, ir uzēts. Pagaidām, vai es nav gatavs, bet es jūtos ļoti labi, jo man ir agrams.